Liepājas pedagoģijas akadēmijas netradicionālo deju studiju Arabeska šonadēļ svinēja savu 5. Dzimšanas dienu. Ceturtdienas vakarā akadēmijas telpās valdīja īsta austrumnieciska noskaņa. Pārpildītajā zālē liepājnieces skatītājus pārsteidz ar krāšņu šovu, tā aplīcinot savu izaugsmi un prasmi dejot austrumdejas. Austrumdejas ir viena no senākajām dejas formām pasaulē. Tās ir izteikti ciemšķīgas un seksuālas dejas, un simboliski nozīmīgās kustības pauž slavinājumu sievietes ķermenim. Netradicionālā deja studija bieži uzstājas gan Liepājā, gan Rīgā. Mācās jaunas dejas un savas durvis ver visiem dejot gribētājiem, kas spēj izturēt treniņu slodzi. Arabesks vadītājs stāsta, ka kolektīvs uz medaļām nav pendēts, taču bieži tajos gūst izcils rezultāts. Pēdējais konkurss, kur es biju, es arī izcīnīju galveno titulu, to vēdera dejotāju 2005. Pēc tam es nolēmu laist tautās savus skolniekus. Nu, ko tad es vairs? Es jau sevi tā kā būtu pierādījusi. Tagad man ir pēcnācēji. Marija, kur piedalījusies daudzās sacensībās, nekad nav ieguvusi citu vietu kā vien pirmo. Turklāt 2002. Gadā Holivudā izcīnījusi pasaules grand čempions titulu dejošanā. Savukārt šogad piedaloties kā klasikas dziedātāja, Marija Holivudā ieguva absolūtās čempions titulu. Tā ir mana dzīve, es jau kopš bērnības man tas patīk. Un paldies manai mammai, viņa ir brīnišķīga, viņa man visur palīdz. Lauša Kuberta, Mārtiņš Mironovs, televīzija, Dzintare.